Lai ieviestu un pārbaudītu praksē jauno epidemioloģiski drošu sporta sacensību un iekštelpu sporta treniņu modeli, visā Latvijā tiek realizēts pilotprojekts, kura ietvaros ledus hallēs notiek speciāli pārbaudas treniņu hokeja, daiļslidošanas un šorttreka bērnu un jauniešu sporta grupās. Šādas nodarbības tiek rīkotas arī Daugavpils ledus hallē, kur uz ledus vienlaikus drīkst iziet ne vairāk par 20 cilvēkiem, ieskaitot jaunos sportistus un trenerus, kuri var trenēties ne ilgāk par 1 stundu. Šāds nodarbību formāts nepieciešams gan informācijas iegūšanai no dažādām ledus hallēm, gan slidošanas prasmju atgūšanai. Līdz šim brīdam slīpēt meistarību bija iespējams tikai ārtelpās. Šobrīd plānots, ka sporta skolu audzēkņi varēs uzsākt pilnvērtīgas nodarbības no 5. jūlija. Jāatzīmē, ka nodarbības Daugavpils ledus hallē tagad var notikt ērtākos apstākļos. Pirmkārt, lai uzturētu ledu labā stāvoklī, izremontētas saldēšanas iekārtas. Otrakārt, pavisam nesen vecās lampas nomainītas pret jauniem led gaismatiem. Spēj darboties 4 režīmos – standarta, ekonomiskajā, pasākuma režīmā un ar atbalstu profesionālajai videofilmēšanai. Ņemot vērā COVID-19 situācijas uzlabošanos, ledus hallas vadība neizslēdz, ka drīzumā iestāde varēs atsākt publiskās slidošanas pakalpojumu ar ierobežotu cilvēku skaitu. Plašāku informāciju var iegūt zvanot pa tālruni 654 57 925. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.